Svēto rakstu lasījums ir no apustuļa Pāvila vēstules romiešiem 3. Nodaļas. Bet tagad, neatkarīgi no bauslības, ir atklājusies Dieva taisnība, par ko jau liecināja likumi un pravieši, ka Dieva taisnība ticībā uz Jēzu Kristu tiek dota visiem, kas tic. Tur nav nekādas atšķirības, jo visi ir grēkojuši, un visiem trūkst dievišķās godības. Dieva žēlastībā visi tiek attaisnoti bez nopelna, jo viņš tos atpircis Kristu Jēzu. Viņā, ko Dievs ir nolicis par izlīgumu, ko saņemam ticībā, lai parādītu savu taisnību. Un Dievs piedod grēkus, kas darīti iepriekš dievišķās pacietības laikā, lai parādītu savu taisnību tagadējos laikos, ka viņš pats ir taisns un arī attaisno to, kas tic Jēzum. Kur nu ir visa mūsu dižošanās? Tā ir zudusi. Ar kādu likumu? Ar darbu likumu? Ne ar ticības likumu. Jo nu mēs esam pārliecinājušies, ka cilvēks tiek attaisnots neatkarīgi no bauslības darbiem. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Šajā vakarā es gribu apstāties pie vienas ļoti senas, it kā varbūt labi zināmas, un tomēr vienmēr aktuālas tēmas, kas veido visas kristīgās baznīcas kodolu un pamatu. Redziet, ja jums kāds jautātu, nu kas tad raksturo kristīgo ticību vairāk par visu? Ar ko tā atšķiras no visiem neskaitāmiem filozofiskiem un garīgiem novirzieniem, kādu pasaulē nav mazums? Ko jūs atbildētu? Kas ir tā pirmā lieta, kas mūs atšķir? Es nezinu, ko jūs domājat, taču esmu pārliecināts, ka lielākā daļa cilvēku šajā brīdī sāktu domāt un runāt par mīlestību. Par to, ka kristietības pamats esot aicinājums uz mīlestību, mīlestības pilnu attieksmi cilvēku starpā, kur mēs nedaram otram to, ko mēs negribam, lai dara mūs. Nezinam šo lielo dubulto bausli – mīli Dievu un mīli savu tuvāko. Tas ir viss centrs. Un kaut arī tā patiešām ir liela taisnība. Proti, ka mīlestība ir centrālais ētiskais princips arī kristietībā. Tomēr tā nav līdz galam tiesa, ka tikai kristieši pazītu vai kaut kā īpaši akcentētu šo mīlestības principu. Protams, pats vārds mīlestība jau tā ir ļoti novalkāts un ļoti dažādi tiek saprasts, bet patiesi mums būtu grūti atrast kādu ētikas mācību, kas centrā noliktu naidu vai agresiju vai vēl kaut ko mīlestībai pretēju, kā tos labos principus, uz kuriem jābalsta dzīve. Tā jau tas nav. Vienā vai otrā veidā visi šajā pasaulē sludina mīlestību. Atšķiras tikai interpretācijas par to, kuri tieši būtu jāmīl un kā tieši būtu jāmīl, lai pasaulē valdītu harmoniju un mieres. Tad, lūk, es gribu sacīt, ka mīlestības bauslis ir kristietībā ļoti pazīstams, un tomēr tas neveido to atšķirības kodolu, kādēļ mēs esam šeit. Jo kristietības īpašo raksturu var ieraudzīt tikai un vienīgi tajā, ko teologi jau kopš seniem laikiem sauc par nošķīrumu starp bauslību un evaņģēliju, starp likumu un žēlastību. Jo ja mūsu izpratne par Kristus mācību un par to, ko viņš nozīmē, nesniedz tālāk vai dziļāk par vienkārši ētiskām pamācībām, tad mēs būtisko esam palaiduši garām. Mums nav jābūt kristiešiem,
lai mēs varētu gudri spriest par to, kā šajā pasaulē vajadzētu dzīvot, kā vajadzētu mīlēt, nevis ienīst, piedot, nevis atmaksāt. Bet kristietības īpašā gudrība ir kāda ļoti svarīga atziņa. Atziņa, ka vienlaikus, vienā un tai pašā laikā, ir patiesi divi pirmajā brīdī pretrunīgi un savstarpēji izslēdzoši principi. Tas pirmais princips ir, kā jau sacīju, gandrīz visiem pazīstamā mācība par cēloņu un sakaru, cēloņu un seku principu. Kā jau teica teoloģijā, to sauc par bauslību. Kas ir bauslība? Tā ir vēsts, ka tavas dzīves rezultāti ir atkarīgi no tavas rīcības. Tā ir vēsts par augu vai sodu, kuru tu saņem atkarībā no tā, ko tu esi darījis. Un ja jūs tā padomājat, tad šī ir pati loģiskākā un pati pašsaprotamākā ideja, kāda vien var būt. Ja tu gribi piedzīvot labu, tad dari labu. Ja tu gribi piedzīvot problēmas, tad dari to, kas ir slikts. Dievs ir taisnīgs. Viņš katram dod to, kas pienāks. Viņš šo pasauli ir tādu veidojis, ka mēs tajā saņemam to, ko paši esam darījuši. Ja darām labu to, ko radītājs ir pavēlējis un ielicis mūsu sirdī kā sirdsapziņas balsi, vai vēlāk to atklājis savos likumos vai baušļos, tad mēs saņemam svētību šeit virs zemes vai mūžībā. Bet ja mēs šo dievišķo kārtību ignorējam vai noliedzam, tad mēs saņemam sekas. Sako sots, laicīgs un mūžīgs. Un ja mēs vēlreiz sacīšu padomājam par šo lietu, mums nav ko iebilst. Tā patiešām ir taisnība, ka cilvēka rīcībai visbiežāk ir ļoti skaidrs sekas. Nekas, nekur tā vienkārši nepazūd. Ja es, piemēram, indēju savu organismu, tas saslimst. Vai ja es esmu nevērīgs, vai ļauns attiecībās ar citiem cilvēkiem, tad nenovēršam šīs attiecības sabruk. Ja es neesmu uzticīgs tam, ko esmu otram solījis, beigu beigās neviens man netic, un tam līdzīgi. Ko cilvēks sēja, to viņš arī pļaus, kādā vietā raksta apostols Pāvils. Sēja un pļauja, ļoti uzskatāms piemērs. Un to zem ļoti dažādiem nosaukumiem, smalkiem un mazāk smalkiem, kā dažādiem garīgiem likumiem, to pazīst visas reliģijas un garīgās tradīcijas. Tas ir dzelžens princips. Bet tas, ko Kristus mums īpaši ir iemācījis, un ko mēs droši vien arī paši varam piedzīvot, ja mēs tā nopietni pret lietām gribam attiekties, tad, ziniet, šis sākumā tik skaidrais loģiskais princips. Kādā brīdī sāk rosināt mūsos ļoti nepatīkamas sajūtas. Es uzdrošinos sacīt, ka tas ir izmisumu radošs princips. Jo, ja mēs tā padomājam, tas nozīmē, ka pilnīgi nekas no tā, ko mēs daram, tā vienkārši nepazūd. Ja tu esi izdarījis kļūdu, tad attiecīgi tu esi kā tādā krustojumā aizgājis pa vienu no ceļiem, atpakaļ tu atgriezties nevari. Jā, varbūt pēc tam tu vari mēģināt kaut ko labot, bet tas vienalga vairs nav tas, kas bija sākumā. Laiks ir zaudēts, iespējas palaistas garām, kļūdīties šajā pasaulē nedrīkst, jo karma tevi sasniegs, šī dzelžainā taisnība ir nepielūdzama. Tā sāpīgi un nenovēršam atgriežas atpakaļ pie tā, kas to ir radījis un vienmēr sagādā ciešanas. Tāpēc jau, piemēram, austrumu filozofijās cilvēki to uzskatījuši par vislielāko lāstu, ka mēs te griežamies kā tādas vāveres ritenī, paši piedzīvodami savu neprāta sekas un nespēdami
no šī riteņa atbrīvoties. Un man jums ir jāsaka ļoti skaidri, ka Bībeles teksti pavisam noteikti apliecina, ka šis princips ir spēkā un ir paties. Tas nav izdomāts, tā patiešām ir taisnība. Un savā ziņā nav nepareizi sacīt, ka ja tu gribi dzīvot labāk, tad attiecīgi rīkojies. Saņem beidzot sevi rokās. Beidz izlikties, ka tavā dzīvē var notikt labas lietas, ja tu turpināsi darīt ļaunu. Ja tu mainīsies, mainīsies arī tava dzīve. Tā tu vari cerēt uz panākumiem. Un nemāni sevi, ka tu notēlos to, kas tu neesi. Jo šīs sekas jau skar tevi pēc būtības, nevis pēc tā kādu imidžu tu rādi citiem. Tu jau vari izlikties par labu, bet ja tu savā sirdī tāds neesi, ar tevi ir cauri. Agri vai vēlu, tas atnāks pie tevis atpakaļ. Kā jau es jums teicu sākumā, ideja par to, ka mūsu dzīvē viss ir atkarīgs no mūsu darbiem, sākumā neliekas šī doma drūma. Tāpat rada tādu zināmu cerību. Un pasaulē jūs varat atrast daudzus, kas tādā veidā to pasniedz. Jo tas rada tādu kā cerību, ka īstenībā man vajag tikai saņemt sevi rokās, es iešu, es darīšu, es mainīšos, es kļūšu labāks, es sasniegšu, es saņemšos, rīkošos pareizāk, rīkošos taisnīgāk, saskaņā ar Dievu, izpirkšu savas vainas un, lūk, manā dzīvē nāks svētība. Tikai pacenties, tev viss sanāks. Dažkārt tā šo likumu mēģina pasniegt kā kaut ko cerīgu un pat enerģizējošu. Taču, ja jūs esat godīgi pret sevi, jūs zināsiet, ka dzīve ir visnotaļ gara. Reizēm tā ļoti sarežģīta. Un mūsu apzinātie labie nodomi tik bieži saskarās ar lielu iekšēju un ārēju pretestību. Kā rezultātā cilvēks izdara kļūdas un galīgi nesasniedz ideālus. Jūs atklāsiet, ka mūsu lielākā problēma nav tā, ka mēs nezinātu, kas mums ir jādara. Nu, beigsim sevi mānīt, mēs ļoti labi zinām. Bet mēs to nedaram. Un ja mēs tā pa īstam domājam, ka nav nekāda cita likuma un principa, kā tikai dzelžaina atmaks, tad mums nav ilgi jādomā, ko tas nozīmē. Mēs savu dzīvi izniekojam. Mēs dzīvojam garām mērķim. Un mēs jau tagad esam nobraukuši no sliedēm. Tā no sākumā ļoti optimistiskā doma, ka es, kā barons Minhausens, sevi pats aiz matiem izcelšu no sava purva, kādā brīdī pierādās, kā matu plēšana bez rezultāta. Pat ja mūsu dzīvē nebūtu tā sliktākā situācija, mēs vienalga pamanītu garām palaistās iespējas. Taču vistrakākais ar šo domu ir, ka arī tad, ja mums izdodas. Nu, ir tādi cilvēki, apveltīti ar īpaši lielu gribas spēku, nu, patiešām saņem sevi rokās. Nu, it kā kaut ko izmaina, varbūt pat sakārto, kontrolē, panāk to, kā arī lietas notiek. Es esmu redzējis, kā šādi cilvēki beigu beigās tomēr nonāk līdz izmisuma robežai pavisam citiem iemesliem. Proti viņi kādā brīdī sāk jautāt sev, bet kāpēc? Man tas viss. Es te plēšos un ārdos un kaut ko mēģinu sasniegt, bet beigu beigās es esmu galīgi vientuļš šajā pasaulē. Kāpēc man tas viss ir vajadzīgs? Jo tā ir ļoti skumja pasaule, kurā tev viss ir jānopelna, par visu ir jāmaksā. Viss ir atkarīgs no tevis. Tā ir viena verdzība vislielākajā pakāpē. Nu, lūk. Bet tomēr jāsaka, ka cilvēka dabiskie spriedumi
par to, kā šī pasaule ir būvēta, parasti neko citu jau arī nespēj saskatīt. Bauslība, ētika, principi. Būt kristietim nozīmē mīlēt visus cilvēkus, skat cik vienkārši, vai ne? Tūlīt to darīsim un viss būs kārtībā. Kādas muļķības? Sākumā mēs esam iedvesmoti, bet beigās iztukšoti un nomākti. Mūsu lielākā problēma nav, ka mēs nezinām, kas mums ir jādara. Mūsu lielākā problēma ir, ko darīt ar to, ko mēs esam izdarījuši. Un lūk, tieši šajā jautājumā, iepratī visiem pazīstamajiem likumiem, ētiskiem principiem, baušļiem, labākiem, sliktākiem, precīzākiem, mazāk precīziem, kristietība sludina vēl citu vēsti. Un kas ir ļoti svarīgi to saprast? Šī otra vēsts nekādā ziņā neatceļ un nemaina iepriekšējo vēsti. Nav runa par to, ka cēloņi un seku princips būtu kaut kā tagad atcelts, ka mēs teiktu, nē, īstenībā tā nav, nav tik traki ar mums. Ir traki. Ir ļoti traki ar mums. Mēs patiešām daram muļķības. Mēs savus vismīļākos cilvēkus ievainojam. Mēs savas labākās iespējas palaižam garām. Tie nav nekādi joki. Un to ir skaidri jāsaprot. Bet ir vēl viena, vienkārši vēl cita, nu, ja tā drīkst teikt, paralēla, pilnīgi cita rakstura, cita veida vēsts. Un šo vēsti mēs saucam par evaņģēliju. Evaņģēlijas nav vēl viena bauslība. Tā nav vēsts, ka vēl vairāk jācenšās. Ja līdz šim tika sacīts, tev nebūs nokaut, tad tagad tiek sacīts, tev nebūs pat dusmoties. Ja evaņģēlijas būtu vēsts par to, ka mums vēl vairāk jācenšās, mēs būtu vēl sliktākā pozīcijā nekā bijām. Bet evaņģēlijs tiek saukts par labo vai priecīgo vēsti. Un tā ir laba vēsts, un tā ir priecīga vēsts tāpēc, ka tā runā par kaut ko vēl pavisam citu. Ka līdzās šim taisnīguma, cēlonības un seku principam. Šajā pasaulē pastāv vēl viens cits princips. Un tas ir piedošanas un žēlastības princips. Ja bauslība prasa mums pareizi rīkoties, lai varētu labāk dzīvot, tad evaņģēlija vēsts neko, un to ir svarīgi saprast, pilnīgi neko neprasa no mums. Bet tā vēstī par to, ka Dievs kas ir visa avots un visa radītājs, ir vēlējies un vēlas mums iedot daudz dāsnāk par to, ko mēs esam pelnījuši. Un kaut arī tā ir, ka mūsu dzīvē mēs saņemam to, ko esam darījuši, viņš vienlaikus mums parāda savu mīlestību un dod mūsu dzīvē arī to, ko neesam pelnījuši. Un tas nav mūsu sasnieguma dēļ, bet tas ir viņa būtības dēļ. Tas ir tāpēc, ka Dievs tāds ir. Tāpat kā radītājs visu šo pasauli ir veidojis no nekā. Nevis tāpēc, ka mēs kaut ko labi izdarījām, tāpēc viņš mūs radīja. Nē, mēs šeit pamostamies un tur nav neviena graša no mūsu nopelniem. Un tieši tāpat. Kaut arī mēs esam pelnījuši kaut ko citu, radītājs pret mums attiecas ar mīlestību. Tam nav cēloņa mūsos. Tam nav cēloņa sakarība principā. Tā ir dāvana. Jā, šajā pasaulē valda cēlonības princips, tas ir paties, mums tas ir jārespektē. Bet tieši tāpat kā radīšanā, Dievs bez nopelniem, bez iemesla, tikai savas dievišķās pilnības dēļ mums sniedz iespēju saņemt piedošanu un jaunu nākotni, kā dāvanu.
Un tieši šī ļoti jocīgā vēsts ir kristietības centrs. Kristietība nerunā par to, kādiem mums ir jābūt. Viņa runā par to lielo iespēju, kas mums ir dot, par spīti tam, kādi mēs esam. Un redziet, biedināt ar sekām un visādi skarbi audzināt un nosodīt visādus grēkus un pārkāpumus, un to vismaz daudzi māk. Un daudz to arī dara. Bet mēs esam šeit tāpēc, ka mēs esam noticējuši vienai ļoti jocīgai lietai, ļoti jocīgai vēstī, pilnīgi pretējai mūsu loģikai. Un tā vēsts ir, ka Dievs mums ir piedevis. Un viņš mūs aicina tādus, kādi mēs esam, būt ar viņu kopā, un viņš mūs saprot. Un viņš grib dot mums jaunu iespēju. Es gribu jums teikt, ka patiesa baznīca ir vieta, kur mēs drīkstam atpūsties. Kur neviens mums neklūp virsū, vēlreiz mēģinādams mūs sapurināt un izspiest vēl pēdējo soli. Bet mēs drīkstam Kristus klātbūtnē norimt un atstāt malā savas pūles, savas bailes un piedzīvot to, ko Kristus sludināja līdz pat savai krusta nāvei, kur būtībā viņš izcieta tieši šīs vēsts dēļ. Viņš runāja par Dievu, kurš mums pastiep pretī roku. Tam nav iemesla, bet tā vienkārši ir. Tas ir, ko mēs šeit baznīcā sludinām. Tas ir, ko mēs šeit gribam piedzīvot. Es gribu jums katram personiski to patiešām likt pie sirds. Jūs labāk par jebkuru citu zināt, kas jūsu dzīvē ir aplami vai nav aplami, ko jūs esat gribējuši un neesat sasnieguši. Es pieņemu, ka katrs normāls cilvēks apzinās, cik daudz vēl viņam vajadzētu būt citādam. Bet es jums saku, ka Dievs jums piedod. Pasauli jums var nepiedot. Var tā gadīties, ka dzīve jums nepiedod. Var tā gadīties, ka cilvēki jūs nosoda. Var tā gadīties, ka jūsu sirdsapziņa jūs nomok līdz ārprātam. Bet Kristus nāca, lai sacītu, ka Dievs mums piedod. Jo viņš nav nācis kaut ko no mums ņemt, viņam neko no mums nevajag. Viņš ir nācis mums dot. Savādā kārtā Dievs uz mums nedusmojas, jo visas mūsu vainas viņš ir ņēmis uz sevi. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka to, ko mēs nevaram mainīt un griezt par labu, to radītājs ņem savās rokās. Viņš mūsu vainas dzēš mūsu vietā. Viņš mūs pieņem, saprot un apžēlo. Un, lai mēs to piedzīvotu, mums nav nekas jādara. Mums nav nekas viņam ne jāapsola, ne jāpierāda, mums nav jāuzrāda, ka mēs esam centušies. Mēs vienkārši atnākam pie viņa un viņš saka, es tev piedodu. Tas nenozīmē, ka tu neko neesi izdarījis sliktu. Bet tas nozīmē, ka mēs to noliekam malā. Jā, ir slikti, bet mēs to noliekam malā. Es tev piedodu. Un ja vien mēs jūtam, ka mūsos kaut kas sakustās, ja mēs jūtam, ka tas ir kaut kas, ko mēs gribam satvert, tad arī vissvarīgākais pie mums ir noticis. Jo ticēt, tas nenozīmē izdarīt vēl vienu labu darbu, es tagad tā nu ticēšu, lai kaut kas mainītos. Ticēt nozīmē ticēt. Ticēt nozīmē, ja tev kaut ko saka, tad tā ir. Un tas ir, ko Kristus mums teica. Viņš teica, objektīvi skatoties, mums nav nekā laba, ko teikt. Bet Dievs mums piedod. Un šādā nozīmē evaņģēlijas ir šī labā vēsts. Tā ir salda vēsts. Tā kādreiz ir tik
neticama vēsts. Nu, nevar būt, vai ne? Nu, mēs esam tā pieraduši pie tiem baušļiem. Nu, mēs esam tā pieraduši, ka varbūt, ja mēs centīsimies, tad mūs mīlēs. Bet Dievs mums saka, mīlestība nav atkarīga no tava cenšanās. Mīlestība ir atkarīga no tā, kas tevi mīl. Šī ir Dieva atklāsme. Šī ir jauna veida atziņa par Dievu. Un ticēt tas nozīmē, kā jau teicu, nevis kaut ko īpašu darīt, bet atzīt, ka ja Dievs saka, ka viņš piedod, tad patiešām tā arī ir. Un mēs nākam šeit, arī tai skaitā uz baznīcu tieši tāpēc, lai mēs atvertu šo mierinājumu, šo skaidrību, šo citādo skatījumu uz lietām. Jo, ja mēs neticam, ka Dievs mums piedod, tad mums nepārtraukt ir jātais falšs priekšstats par sevi. Tad mēs mēģinam to bauslību atcelt, tad mēs mēģinam pierādīt, ka mēs esam labāki, nekā mēs esam, un, protams, tā nav. Bet, ja mēs zinām, ka Dievs mūs pieņem, mēs drīkstam būt patiesi. Un tas mūs dziedina, draugi. Tas ir tas, kā dēļ cilvēki pa īstam mainās. Nevis, ja viņiem kāds pakrata pirkstu un pasaka, tev tagad jābūt savādākam. Bet, ja kāds cilvēks piedzīvo, ka viņš tiek pieņemts un saprasts, tas dod enerģiju. Un es mainos. Nevis tāpēc, ka man pavēlēts, bet tāpēc, ka esmu dziedināts. Un šajos kontemplatīvajos dievkalpojumos tas vēl tā pavisam īpaši tiek iemiesots. Es gribu, lai jūs to ieraugat. Pēc visām trim lielajām dievkalpojuma daļām, pēc grēksūdzes, pēc sprediķa, pēc svētā vakariedienu mums ir klusuma brīdis. Klusā lūkšana. Mēs esam aicināti lūkt klusumā. Un ziniet, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, mēs apstājamies. Mēs apstājamies. Un mēs ļaujam Dievam mūs dziedināt. Pirms mirkļi tika sacīts, es neesmu nācis pasauli tiesāt, bet atpestīt. Tur viss ir pateikts. Un mēs apstājamies, lai ļautu tam notikt. Mūsu dzīve izdosies nevis tāpēc, ka notiks tas, ko mēs gribam. Mūsu dzīve izdosies tāpēc, ka radītājs mūs mīl. Un šeit nekas netiek prasīts, vēlreiz teikšu. Te ir runa par viņu mīlestību. Pasaule no mums prasa darbus, cilvēki no mums prasa darbus, bet Dievs dāvina žēlstību. Un tāpēc mēs nākam uz viņa namu, jo mēs gribam atspirkt. Mēs gribam padzerties no viena avota, kur ir kāds, kuram nevajag no mums neko. Kurš vienkārši grib, lai mēs esam laimīgi.